Und zwei Grüße, man ist fünf noch like spellet und schon immer spellet sim seit SMP. Bra! Okay, es muss gibt kaut ko parādīt. Es uztaisīju nelielu sheep farmu un nelielu govs farmu. Jā, to es izdarīju pa vidu epizodē. Es vēl uztaisīju nelielu tādu fermiņu. Jo mums vajadzēja... jūs tagad varbūt nezināt, kā man vajag to vulu, bet es jums tūt parādīšu. Labi, ne jau tik daudz vulu, man droši vien, ka nevajadzēs, bet... Es taisīšu to lidmašīnu. Kā viņi tur sauc? Es nezinu, kā to mani sauc, bet kaut kāds Archimedī vai kaut kas tāds flying. Tūlīt paskatīšos. Kāpēc viņš tādā krāsā rādās? Kreatīvi. Archimedīs ships. Kaut kas tāds, jā. Es to modu gribu parādīt jums. Reku, es esmu savācis nedaudz vulu. Un man ir 13 air balūni, jo man stringa nav. Pagam, ir stringa. Tikai viens. Tas nav pietiekam. Ir man vēl strings? Nē, nav. Uztaisīsim vienu to lidojošo bloku. Balūnu, laikam viņu sauc. Air balūnu. Jā. Nē, man šito nevajag. Tad uzmačījam vienu kuģi ātri. Kur ir stone? Nē, stone es negribu lietot, es gribu lietot cobblestone. Un kur ir mana koal? Kur koal? Es nezinu, šito es uztaisīju iepriekš, tikai es nezinu, ko viņš dara. Es nezinu, kā pie viņa var pieāķēties. Jā, labi. Metamies augšā. Metamies augšā, kaut kas jauns, ko es pateicu. 3, 4. Mums nesanāks nekāds baigais smukais, mums sanāks kaut kāds Aladin šitāds te. Oh, es izdomāju, viņš būs rocket ships. Reku, te būs stūre, te būs krēslas, te būs dzinēji. Tā kā te būs baigi stilīgi, redzat? 1, 2, 3. Iemetīsim koalu iekšā, katrā pa stakam, štakam. Ejam pie stūres, nevajag assemble ship vēl. Mums vajag nokrist lejā. Un blaukus mēs jāuztaisa šitā kolona. Un tagad mēs viņu varam nosist. Jā. Assemble, rename. Zeppelin. Done renaming. Assemble ship. Mount ship. Dubult vērus priekš. Oh! Zeppelin! Jēj, mēs varam lidot. Tikai žāk, ka viņš tik lagains ir priekš manīm. Cik ātri tas ir bļoda, cik ātri es varu lidot. Esmu kaut kāds super čalis tagad. Ja kas ir invisible, es nevaru parunāt, invisible bāze ir tajā pusē. Es to tikai uzzināju livestreamā, Iron Miner livestreamā. Viņš uzrakstīja ķipa. Nē, viņš arī atnāca uz mūsu bāzi. Un Irons arī šeit bija. Kā jūs redzat, te, ka te ir izsprāgušas bedres tur. Un man liekas, tur arī izsprāgusi bedre ir. Jo, pat cik viņi ir ļoti neprofesionāli, viņi nevarēja normāli nogalināt creeperu. Un uzsprāgi. Irons vispār nokrita lejā no šī kuģa. Labi, visi jums gribēja parādīt šo modu, viņš ir diezgan svegrī, svūdī. Ā, nekur jā, man viens kuģis aizskrēja projām, tāpēc man aizēja taisīt to labi, kas viņu pamanīs, viņu nojaukšu. Un tātad, kā apstādināt kuģi? Ar Z burti ir uz leju, man ir vienādojuma zīme, un tikai ir vienāds ar tā kā zīmīte, šitā te viņa izdara. Un, jā, tagad viņš ir šitādā formā. Tad, mums ir pašiem savs kuģis. Mēs esam kruti. Es izņemšu ārā kolu, lai neviens negopīja no mana kuģa kolu. Viss. Kola ir tagad mana kola. Labi, tad es turpināšu būvēt savu māju. Es jums parādīšu nedaudz, ko esmu izdomājis nākam, ko izdomājis esmu darīt vispār. Un tad jau redzēsim, kas notiks ar šo vietu. Un jā, tad esmu ilgi strādājis un vācis materiālus, lai jums parādītu, ko esmu izdarījis. Tadā, šeit būs glows farma. Tas arī viss. Paldies, skatījāties, jums bija FIF, un tā, labi, nē, es projekvēju. Jā, šeit būs glows farma. Šeit es neko netaisīju no koka, es gribētu patams šeit likt koku un kaut ko tādu, bet es te neko nevarēju uztaisīt no koka tāpēc, ka tas aizdegtos. Tālāk, ko es vēl gribēju jums parādīt? Te ir cobblestones pagaidām, tāpēc, ka tie ir pagaidu bloki, pēc tam tur būs, šeit būs tā kā stiklis ieslīdz augšai. Un kur būs cobblestone, tur būs saini tur, pa tām malām. Tālāk. Nu, kad nospiež ūdeni, tad jūs redzat, kas notiek. Tā kā tur ir ūdens, un tās govis leks, un tad varēs viņas labi pabarot, lai viņas sāktu pāroties. Un tāpēc arī es izdarīju tās sienas, lai tur vairāk būtu govis. Tālāk, un lejējā, ieslēdz labu, lai varētu nodedzināt viņas. Tadā, esmu to izdarījis. Jēj, esmu super kruts tagad. Labi, nē, neesmu gan. Ok, esmu diezgan kruts. Labi, turpinam. Te būs tātad šeit ieslēbi līdz šeienai, man liekas, līdz tam galam. Un te vienkārši tā beigsies tā siena. Šeit, es nezinu, šeit pavisam vienkārši izdarīju ceļš, kā jūs redzat, jau sāk bišķiņu veidoties no gravela, andersite, cobblestone un stone. Varbūt es tur iejaukšu stone vēl, jo es vēl īsti nezinu,
Kāds ceļotājs viņš tā te izjauc bloku, paņem šito, tad jā, ceļš ir gatavs. Un jā, tas ir pagaidām arī viss, ko esmu izdarījis. Protams, jūs gaidījat droši vien daudz ko vairāk, bet esmu diezgan daudz darījis. Es pat nezinu, ko es tik ļoti esmu darījis. Es nospēlēju savās serverī. Es arī pastīšu, cik serverī esmu nospēlējis. Kur to var redzēt? Done. Statistics. 7 stundas nospēlēju šajā serverī. Tas ir diezgan daudz, tāpēc jā. Es baroju govis. Re, kur man cik daudz jau ir bariņš saradies. Saražojies, es nezinu, kā to pateikt. Vēl es nedaudz keivoju, man vajadzēja paņemt kolu, es koku savācu un tur visādas figņas. Es meklēju govis. Pagaid, es kaut ko ļoti meklēju, lai atrastu. Es gribēju stringu atrast dispenseriem, man tiks ilgi meklēju. Un jā, tad labi. Es centīšos tur pārvedāt govis. Pārvedēt, tā var teikt, jā, droši vien, ka var. Pārnest, pārvest govis, jā. No šitās vietas līdz tai. Un tad jau tiksimies apakaļ, kad tā ferma sāks strādāt. Un jā, esmu pabeidzis to fermu. Govi fermu. Es atstāju šeit 3 govis, nezinu, varbūt vajadzēs tikai kaut kādas govis kaut kam. Es iešu iedot. Tagad es novākšu ražu, šis ir pārāk skaļi. Viss gan sēna. Jā, kaut kur šitā atstājam. Es novākšu šo skaisto ražu, kas mums te ir izaugusi. Un parādīšu, cik drausmīgi šīs govis arī. Viņas ir ļoti resnas govis. Viņas ēd vairāk nekā parastas govis. Tūlītās savāksim. Es jums parādīšu, ko es runāju. Cik mēs dabūjām pie stēka viena? Jā, kaut kur tā. Ejam līdz jums parādīšu, cik viņas drausmīgi daudz arī. Es nezinu, vai es jums atceros, ka manā otrajā fermā drausmīgi viņas arī. Tādēļ es jums uzspiežu augstējo pogu. Ūdens ir. Un skatieties to skaitu. Ko? Es meloju. Šitas servers lagos, nesprotu, vai viss jau ir. Es viņas jau nesen pabaroju visas pareizes aizmirs. Es jau viņas nesen pabaroju. Piedodiet, draugi, es jums meloju. Viņas nerija tik drausmīgi daudz šoreiz. Es viņas visas biju pabarojis. Un es netišām atkal jāslēdzu. Labi, piedodiet, es pajokoju. Haha, it's a prank, dude, it's a prank. Es šito fermu esmu pabeidzis daļēji. Tāpēc, kad šitie divi bloki būs jāizsit, jāuzliek tajās malās sainu un jāuzliek stiklus līdz galam. Un tad viņa būs pabeigta, ka mēs viņus nākamreiz brīdosim, cik tur entity ir. Es tur gribēju dabūt 45. Nu labi, es dabūšu kaut kad tur vēlāk viņus līdz 60 vai 70, lai būtu tā kā 30 govis vienlaicīgi var nošaut. Nošaut? Tas bija tik brutāli nodedzināt. Labi, tas nav drausmīgāk, tas nav bišķi mīļāk. Kā jūs redzat, šeit labi var iziet ārā, es jums rādīšu to visu. Un jā, esam pabeiguši vienu projektu, es jūtos tagad baigi priecīgi, šis ir, var teikt, pirmais projekts mūsu bazē, ko es esmu pabeidzis. Varētu tā pateikt, tāpēc, ka tā arī ir. Jā. Pirmais projekts, ko es bazē esmu pabeidzis. Jā, urā! Es to izdarīju. Čuk, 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 čuk. Esmu krūts. Labi, tad es nezinu, ko tagad darīt. Es pastīšos, cik mums tur ir materiāli. Es gribēju tā kā taisīt čestrumu, bet es domāju, ka man vajag vairāk koka. Es izdomāju, es uztaisīšu šeit chicken fermu. Šajā kalnā. Es jau šito kalnu skatījos un domāju, ko šeit varētu ielikt. Tad es izdomāju, varbūt chicken fermu. Un jā, to es arī izdarīšu, tad tūlīt būsim apakaļ, kad es nezinu, varbūt pusceļā būšu būvējot, vai jau arī pabeigšu. To mēs redzēsim. Un Rails tieši izgāja ārā. Es svītīju tajā serverī, bet jā, esmu uztaisījis šitādu te vietiņu priekš. Man vajag tikai olas no šajienas. Tas izklausās divdomīgi, bet jā, man vajag tikai chicken eggs. Lai es varētu uztaisīt to chicken fermu pēc tam, jo tagad, kā es redzu, vienīgā vīsta, ko esmu atradis, sēž iekšā tur. Līdz jums parādīšu. Kur tā vīsta ir? Vīsta, kur tu esi? Rekutēju vienīgā vīsta, ko esmu atradis. Viņa iedāma nolu. Vai šī būs veiksmīgā ola vai nē? To mēs uzzināsim jau drīzumā. TV3. Tā kā vienmēr TV3 ir reklāmas. Es nevaru. Es tik sen esmu redzējis Latvijas televīziju. Nu vispār Latviešu kanāls. Līdz es jums parādīšu, kā šitien strādā. Jūs uzkāpjat augšā, uzsitat un neviens nepiedzimst. Nu tad jūs ejat projām bēdīgi. Un jā, tad pagaidām es neko īpaši daudz vairāk nes izdarījis. Es gribēju šeit pabeigt grīdu, bet es grīdu laikam taisīšu pašu pēdējo. Šeit ir viena govis kaut kādā veidā iekšā tikusi. Divas govis, ko? Laba demonstrācija, tad būs kā šitas strādā. Šāda šī vieta strādā. Tadā. Un tad būs steiku un ledar. Un cik šeit ir entity tagad iekšā? 42, jā, tad 3 govis ir izkritušas ārā. Kaut kādā veidā. Viņas laikam izauga un tad izsprāga ārā. Labi, man viena auga. Es pastīšos vai vispār. Man ir vīts. Pēc pastīšos vai viņām grib sēst. Es gribu test.
Jā, viņas dažas grib tikai ēst. Jā, tikai ļoti minimāli dažas gribēja ēst. Viss vairs nevien negrib ēst. Es tas, ka ne, jā, kādi grib ēst, ne, negrib nevienu, labi, viss. Un tā mēs audzinām šeit govis. Cik ir, cik izaudzēja govis. 4, 5, 6, 6 govis mēs izaudzējām. Un jā, tad... Labi, tad skatīsimies, ko es vēl varēšu izdarīt šajā bāzē. Un tātad, mūs var paveikties vai arī var nepaveikties. Es gāju pakaļ šam šīm skaistiem kokam, un es lejā dzirdu ļoti daudz skeletus. Paklausamies. Dzirdat? Es nezinu, vai var paveikties vai nē. Jo man, piemēram, vajag daudz bonus. Es nezinu, man vajag... Es ceru uz spawner. What fuck, es nevaru neko uzklišanāt. Ai, kur ir controls? Button 1. Kas ir tas break? Kas ir break? X-inč man vajadzīgs ir. Done. Stūbais un... Oh, fuck. Ah, nē. Nē, tas ir spawneris. Oh, tas ir spawneris. Oh, kapa, kapa. 1, 2, 3. Mums ir spawneris. Urā! Mums ir spawneris. Fuck yeah. Es vienkārši man vajadzēju bonus priekš tās fermas. Kā viņu sauc? Priekš vīt fermas, lai pabarotu govis. Un es skrēju garām un dzirdēju to skaisto skaņu. Bonu skaņu, jo man nedzēja koka arī. Es gribēju, es nezinu, kā dekorēt vēl. Tāpēc es domāju. Oh, fuck, tie ir creepers. Ai, viņš ir draudzīgs, laikam. Es nepaņēmu torčus līdz uz duraks esmu. Ejam apakaļ uz bāzi. Viņš pat nav tālu no mūsu bāzes. Mana bāze ir reku tur. Es teiktu, ka es tur vienu koku nocirtu, gāju pie šitiem, jo te ir vairāk. Viņi te ir smuks auguši kopā. Oh. Un es uzdzirdēju to stūbo bonu skaņu. Nē, viņi ir laba bonu skaņa. Yes! Mums ir spawneris. Fuck yeah! Un viņš jau pie tam ir tik tuvu pie zemes, nē, tas ir arī slikti varētu būt, jo viss ir jāapgaismo augšā. Bet nekas, fuck yes, mums ir spawneris, redziet, es jau novāču, tad man viss bonvils ir iztērēts. Kur ir torčs? Torčs, reku divi torči, man ir vairāk torčus, kur te apakšā torčs ir. Šeit torčs ir. Torčo, torčita. Reku ir torčs. Es jau galvenais vispār, es tieši gribēju iet meklēt spawnerus, tāpēc, kad man reāli vajag to ten. Es cerēju uz skeleta spawneru, jo man vajag šo te bone meal priekš visiem figņiem. Un tagad es lietoju, kā jūs redzat, sielādēju jaunu optiku. Labi, jūs varbūt neredzat, bet ne tā poga, F2, F3. Kā jūs redzat, sielādēju jaunu Optifine. Tas ir Optifine, nezinu, 7, F8, jā. Un tur ķip es ieslēdzu to V-sinku, jā, ka te var redzēt Optifine Ultra. Es nezinu, vai tas ir labāk rekordot ar V-sinku vai bez V-sinka. Jo V-sinks tā kā padara visu spēli tā kā, vienādos frame'os. Tā var teikt. Nevar būt, ka mēs atradām super krūto spawner. Ah, tagad tur lekšu lejā. Man pat es nav. Labi, jālec lejā. Op. Kur ir šeit jāiet? Ir? Šeit tieši. Alū? Nesit man tikai, nešauj man. Es gribēju teikt. Ejam iekšā un brutēm liekam torčus apkārt. Čau. Kā iet? Paga, šis ir nē, šis ir spider spawner. Sūt, tie vienkārši bija divi skeleti iekšā. Man jau likās tas skelet spawner. Ah, rip dreams. Vai man ir vajadzīgs spider spawner? Čipa nē, bet atstāšu, es nemāk te... Ko? Kā es tik daudz galvas šeit tagad spawnējos? Ah, kā nepavietās, man jau likās šis ir skelet spawner. Ja te bija skeleti, es tikai dzirdēju dažus spiderus. Nu labi, nekas. Vismaz dabūju vienu spawneri. Nezinu, vai jēga vispār vēl meklēt ir kādi, jo droši vien, ka tūmā vairs nevien nebūs. A, varbūt ir! Oh, es tagad zinu, kā meklēt spawneris. Skraidīt apkārt un klausīties. Un klausīties, vai tiem mudaki tur ir. Labi, tad es iešu. Man vajag vispār paragat, man dimanti vispār beigušies. Kā jūs redzat, mans dimanta pikeks drīz būs saplēsts. Tāpēc jā, es domāju, labi, pie šīs skumjās nots arī beigšos skaisto saides MP epizodi. Varbūt, ja es nebūšu sniegs, es pameklēšu vēl tā kā rakšu strip mainus vai kaut kas tāds, un varbūt atradīšu vēl vienu spawneri. Bet tas ir diezgan, diezgan neticami. Labi tad, arīns bija FIFA Arena, un uz šīs daļai bēdīgās notes mēs arī beigsim. Atā, pagai jānovāk dzīvi, cepuru jānovāk, atā.